Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums nokrišņu nav, valdošais lēns līdz mērens ziemeļu puses vējuša gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē no 0 līdz plus 1 grādam, Kurzemes vidienē un valsts centrālajā daļā no 0 līdz mīnus 1, mīnus 2, valsts austrumos pieturas neliels sals, mīnus 2, mīnus 4. Diena lielākoties būs apmākusies, vien Kurzemē debesis biežāk skaidrosies un starp mākoņiem uzspīdēs saule, bet citviet mākoņu būs daudz un dienas otrajā pusē galvenokārt valsts austrumos ir gaidām arī nokrišņi. Valdošais būs mērens ziemeļu vējš, kas pēcpusdienā Kurzemes piekrastē pastiprināsies brāzmās līdz 10-14 metriem sekundē. Un dienā gaisa temperatūra Kurzemē plus 4 plus 5, valsts vidienē līdz plus 3 grādiem, valsts austrumos no plus 1 līdz plus 3. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums, gaisa temperatūra ap 0, diena būs lielākoties mākoņaina un dienas otrajā pusē vairāk jau gan uz vakaru pusi un naktī uz piektdienu ir gaidāmi sīki nokrišņi. Dienā gaisa temperatūra līdz plus 1, plus 3.